Labdien, mīļā draudze! Es jūs gribu iepazīstināt ar kādu īpašu vīru. Viņu sauc Raitis. Un tad, kad es dzirdēju pirmo reizi viņa liecību, man likās, viņš arī visslimākais droši vien visā draudzē ir bijis. Bet situācija ir pilnīgi izmainījusies. Pēdējos 3 gadus viņš apmeklē regulāri draudzi, un Dievs tiešām ir pagodinājies, un Raita arī dziedinājis. Un paklausīsimies, kā tad. Raita, pastāsti, kāda bija tava veselība, pirms tu iepazini Dievu? Jā, es jau no pašas bērnības esmu daudz slimojis ar visādām dažādām slimībām. Atceros, ka bendārs laikos, ka man bija slikta duša, un es neko nevarēju iest, ko es iet, to es visu izvēmu, kad man vecāks stāstīja, nu, ka tas jau bija pat līdz tādai robežai, ka varēju aiziet no šīs dzīves. Nu, brīnumainā kārtā viss beidzās labi. Un tad, protams, vēl arī visādas angīnas un tā viss pēc tām lielām slimošanām ar tām angīnām bija ļoti daudz zāles jādzēja, protams, antibiotikas. Un tas, protams, veselību neuzlaboja, bet tā vien pasliktināja. Un tas ir bērnībā, nu jā, tam angīnām un ar sliktām dūšām bija, bet vēlāk jau, kad nāca lielāks, tad, nu, vecāks, tad tas slimības sākās, nu, tā kā tehnikuma laikā man sāk sāpēt mugura. Ļoti, nu, tā sāpēja, ka bija šķībam jāstaigā savilkt muguru. Un arī man arī atbrīvoja no armijas, kā ziniet, ka Padomju Savienības laikā no armijas atbrīvo tikai tādas, kas tiešām nedara tur. Un man tiešām iedeva to atbrīvošanu. Un tad tālāk laikam ejot uz priekšu, arī tu stāstīji vēl par, ka tev bija insults arī, mikroinsults un paukstens. Nu, tad, kad nāca vecāks, jau, nu, gados jau, tad man bija arī tādas, liekais svars man bija daudz arī, un liekā svara ietekmē noteikti arī bija asinsvadu, nu, svārstības, nu, asinsspiedienam, un bija paaugstināts asinsspiediens, Un vien brīdi man palika tik slikti, ka domāju, ka nu, tiešām, kad galvas būs klāt. Nu. Vienu mirkli trēt. Jā. Un palika tiešām, domāju, ka es nomiršu. Un tad man bija tā, ka es ar reibu galvu pat nevarēju taisni pa koridoru noiet. Bija ļoti, ļoti slikti. Un tad labi, tas viss man izbeidzās. Ārsti man diagnozi nevarēja uzstādīt, bet es pats meklēju to diagnozi, aizbraucu uz polikliniku un izrādījās, ka man viena niere vispār bija sarukus un nedarbojās, un otra niera bija pamatīgi savojāta. Bet to varēju pēc analīzēm redzēt un spriest. Un no tā man arī bija tas lielais sliktums. Tad vēl šī slimība, vēl, ka nebija izbeigusies, vēl nebija sārstējies tā kārtīgi. Un tad man tās nelaimes sekoja pēc nelaimē. Un man ejot pa savā lauku mājas, nu, pa ledu ejot, man paslīdēja kāju, un es uzskritu uz tādu kankāļu un salauzu, nu, bija aizvēl, nu, man aizveda ar ātriem uz slimnīcu, un man izrādījās, ka man bija skriemeļu lūzums, un ārsts pateica, ka man 7 mēnešus ir jāguļ, nu, uz gultas, uz dēlēm, var teikt. Nu, protams, kad es tad biju uz galīgā izmisumā, un sev uzdevu jautājumu, nu kāpēc tā, nu kāpēc visu laiku notiek visādas nelaimes, nu, ar manīm, un tad es aizdomāju, kāda jēga, tad arī tā dzīvē, kāda jēga dzīvot. Un tad
tas bija tas brīdis arī, kad tu domāji vispār par Dievu? Jā, ne? Es sāku aizdomāties par Dievu, klausījos Dievu vārdu par rādio, un līdz kamēr es arī sāku arī interesēties arī par draudzēm, man tā doma bija, ka kaut kas nav pareizi manā dzīvē, kad man kas Dievs jāmeklē pamatīgāk, un man Rīgā dzīvoja radniece, kura bija šajā draudzē Kristus pasaulē. Mēs ļoti daudz diskutējām par garīgām lietām, un viņa man stāstīja par to, ka šeit var piedzīvot dzīvo Dievu, un ka Dievs ir reāls, un līdz sevišķi man pārliecināja par to. Man ļoti interesēja par to, ka tas inkontes, ka uz turienu var aizbraukt un piedzīvot Dievu klātbūtni. Tad es saņēmos un tiešām es saņēmos un aizbraucu uz inkonteru, un tur es tiešām es piedzīvoju Dievu klātbūtni. Mana sirds atvērās un izsūdzēja visus grēkus, ļoti daudz, ko es nezināju, kas manī iekšā, jo tur tās anketās viss ļoti labi to visu varēju saprast, un arī man atvērās tā kā sirds, piedzīvoju Dieva klātbūtni, un tā kā teica, piedzimu no augšienas svētajā garā, un arī bija vakarā, bija diskotēka, un es dejoju kā jauns puika, visas sāpes aizmirsās, un gribēju tikai priecāties. Un... Kā ir ar tavu veselību tagad? Nu, tagad es esmu nometis svaru, man bija 120 kilogrami, vienbrīd pat nometu 25 kilogramus. Tagad man svārstās, viņi, nu, kaut kur zem 100 man ir, un tā svārstīgi ir tas smagums. Bet es jūtos pavisam savādāk, jūtos doti, reizēm pat ļoti labi. Apmeklēju arī sporta zāli, sāku apmeklēt, un tā nesūdzos. Tagad arī tas, ka... Asins spiediens, tu domā? Jā, asins spiediens šoferu komisijā izrādījās, ka ir samazinājies, un galvenais jau tas, ka man kādreiz nāca miegs arī pie mašīnas stūras, un tagad man pilnībā tas ir pazudis, un arī no tā lielā asins spiediena, ka man bija no slikta duša, man parādījās arī pleķi uz kājām, nu tādi brūni pleķi, un arī uz pieres, uz seju, nu, uz to teikt, sejas daļā. Un tad man tie visi brīnumainā kārtā pazuda. Es vienkārši par to pats brīnījos, ka man no kājām man bija arī čūlas nedzīstošas uz kājām apakšā, un tiešām tas ir Dieva brīnums, ka es katru dienu tik skatījos, un maz pamazām tie plankumi nogāja nost, un tagad man nāda ir pilnīgi tīra, nav neviens plankums, un par to es esmu ļoti pateicīgs Dievam. Un es domāju, ka esmu arī dziedināts, arī visā, arī mugura man ir dziedināta, un arī man ir dziedināta arī ir manas nieras, jo es tikai paļaujos uz Dievu, es visu savu slimības atdodu Dievam, un es vairāk nedzeru ne zāles, es pārstāju lietot arī asinsspiediens zāles, un viss atdevu Dievam, visas savas vainas. Un esmu priecīgs, ka man nav vairs jāiet pie ārstiem, uz kaut kādām izmeklēšanām, nav jākavē lieka laiks, un es dzīvoju, cenšos dzīvot svētu dzīvi, es cenšos lasīt Bībeli, katru rītu velt laiku Bībeles lasīšanai vismaz pusotru stundu, un mana dzīve ir mainījusies no tā brīža, kad es pēc inkontera, man dzīve mainīsies ir par 180 grādiem. Ko tu, Raita, varbūt ieteiktu skatītājiem, klausītājiem? Nu, es ieteiktu katram nākt pie Dieva, sākt meklēt Dievu, iesaistīties kādā dzīvā Dieva draudzē, izmantot tās iespējas, ko draudze sniedz, Bībeles skolas, līderu skolas, visu to ņemt, izmantot un pielietot dzīvē, jo Dievs ir labs, viņš ciedina, viņš rūpējās par mums, viņš pa katru no mums
pa katru no mums domā, un viņš domā, ka kaut tu varētu sākt vienreiz sākt dzīvot kārtīgu dzīvi, sākt vienkārši dzīvot. Jā, vēl kaut kas? Nu, to es arī novēlu visiem pārējiem. Sākt meklēt Dievu un sākt dzīvot. Jā, paldies tev liels, Raiti. Un Raitis arī bija teicis liecībā, kad viņam slimības vēstura bija apmēram kilogramu svēra, bet jā. Dievs ir labs. Un viņš ir arī vislabākais ārsts. Tā kā paldies tev liels, Raiti, par liecību. Jā, paldies arī jums visi. Paldies Dievam. Dievam paldies par visu. Un paldies arī mācītājam, kurš man uzmundrināja vienmēr. Paldies visiem līderiem, visai draudzē kopumā. Paldies tev.